Kristīna, vai tu zini, kas ir aktoru tīkla teorija? Es domāju, ka jā. Ir aktors cilvēks un ir aktors tehnika. Un tie viens ar otru iedarbojās un tādējādi veidojās tīkls. Es tev varu uzzīmēt. Nu, ja tu to vari uzzīmēt, tad tā vairs nav aktoru tīkla teorija. Kā tā? Nu, tad tā ir socioloģija, jeb klasikas sociālā zinātne, kur pētnieks ir tas, kas nosaka rāmi un kategorijas, kā viņš skatīsies un analizēs procesus. Piemēram, ņemot vērā, kāda ir cilvēku reliģiskā piederība, vecums, dzimums un tam līdzīgi. Un kas tad tādā gadījumā ir aktoru tīkla teorija? Aktoru tīkla teorija ir daļai tas, ko tu jau pieminēji sākumā. Tātad tā ir cilvēku, materiālu un tehnoloģiju miedarbība, bet tas, kas ir būtiskākais, ka šīs teorijas gadījumā pētnieks ļauj darboties, darīt un radīt tīklu pašiem aktoriem. Aktori ir tie, kas runā, nevis pētnieks. Un pētnieks ir tikai kā novērotājs, tas, kurš distancējas no šiem procesiem, un viņa loma ir detalizēti visu pierakstīt. Un jo detalizētāks būs šis tīkla apraksts, jo labāk mēs varēsim saprast tīklu. Un tas, kas ir jāņem arī vērā, ka šie tīkli, tie vienmēr ir unikāli, tie nekad neatkārtojas. Jo atkarībā no tā, kuri aktori pievienojas vai atvienojas, mainās arī tīkls. Vai es saprotu pareizi? Ja es, piemēram, katru rītu uz darbu braucu ar tramvaju, es nevaru to ielikt vienā ietverā, vienā rāmī, kaut vai tamdēļ vien, kad katru rītu man šis brauciens būs citādāks. Piemēram, vienu rītu iekāpjot tramvajā, es satikšu paziņu, kas pievienosies kā jauns aktors. Citā rītā man, piemēram, iezvanīsies tramvajā braucot mobilais tālrunis. Respektīvi, katru reizi šis process, mana braukšana tramvajā būs pilnīgi citādāka, jo katru reizi iesaistīsies kā cits aktors. Vai es pareizi sapratu? Tieši tā, katru reizi tas būs pilnīgi cits tīkls.